Labrīt, draugi! Nu sveiciens jaunajā video. Esam atkal Lielupē. Foršajā lielajā upē, kas mums ļoti dāsni pēdējā laikā Vimbas dāļā. Šodien atkal tēma pa Vimbām. Mēģināsim pārspēt iepriekšējās reizes rezultātu. 8 Vimbas. Noķert vairāk. Un laiks izstās mierīgs. Straume arī nedaudz nokritusies. Zāli praktiski nevelk, jūs jau redzējāt, vienu vimbiņu izvilku. Nepaspēju pat otru kātu salikt, ka jau viena vimba krastā. Redzēs, pēc tam varbūt pāriesim uz vieglāku svinu, pagaidām turpinam tāpat. Parasti es saku, abonējiet kanālu, tiecamies pēc 5000, bet nu šobrīd es skatos, jūs esat ļoti lieli maliči, paldies jums, 2 dienu laikā pienāca vairāk kā 100 abonenti. Šobrīd ir 4997. Es domāju, copas laikā sasniegsim 5000. Un tad jau drīzumā, tuvāk nedēļas laikā, varēsim ķerties pie izlauzes. Cerams. Labi, turpinām makšķerēt, pēc tam atkal kaut ko nedaudz pastāstīšu. Un tiecamies pēc rekorda. Uz vienu kātu. O, kā raustā. Ir. Otrā zivtiņa uz dzeltenu mormišku. Nav liela, bet ir. Un visu laiku bija kaut kādas mikrocopas maziņas. Paņēma bišķi uzbakstīja, kaut ko pagaidīja, atkal bišķi uzbakstīja. Bet rezultāts ir. Salīdzinājumā ar pagājušo reizi. Zāli vispār nes ļoti minimāli. Nostāvēja kāds iekšā kaut kādas 20 minūtes. Es ko maza čupiņa. Iespējams, ka varēs sākt ar fīderi braukāt. Straume bišķi norimsies. Un kā es iepriekšējā videā jau minēju, garnelies mainu ik pēc kaut kādām 15-20 minūtēm cenšos. Svaiga garnela nozīmē vairāk copis. Ir vēl viena. Kas smuki pumpē. Kaut kas jau tur nāk ārā. Oi, te iepumpē. Čau, brakī. Čau, čau. Viņi? Nē, no kaut kādiem pus 7. O, kāds izmērs, nē. Smuka šitā. Nu, trešā ir. Šī jau smukāka. Paskatieties, cik abonenti. Drīz jau būs. Vēl pavisam bišķi. 3 vimbas ir krastā. Šodien makšķerēju. Tāpat kā parasties garneli. Uš šim te iepriekšējā video pieminēju. Kas stāv pie svaigām zivīm Rimi veikalos. Pašas labākās. Slabākais aromāts. Var, protams, ar citām, bet nu man šitās patīk slabāk. Pirmo reizi gadījušās tādas, kad redz, ko apakšā ir ar melnām kājiņām. Man tādas aizdomas, kad vecas. Jo redz, ko ir svaiga. Viskārtībā baltas kājiņas. Teņas tā kā nopūšas. Garnelēm Jelgavas pusē vispār tagad deficīts ritīgs. Vakar čomi teica, ka veikali visi tukši. Labi, ka draudzene Jūrmalā nopirka. Tā kā, ja gribu šīm garnelēm, jābraukā pus Latvijā gandrīz, lai dabūtu. Jo, cik man teica pārdevēja, ka makšķernieki jau pasūta stāv rindā. Viņiem pasaka dienu, kad būs garneles pievedums. No rīta atnāk stāv rindā, ja vispār visas garneles un čo uz upi prom. Pēc tam pārējā kalvara nedēļu gaidīt.
ilgāka laika ir arī ceturtā. Atkal smukāks izmēriņš uz dzeltenu mormišku. Duplets. Opa. O. Neatceros, ka pēdējo reizi man bija duplets Vimbu copē. Bet šī tā maziņa viena. Tā ir sastā jau. Jūs jau zinat, ko mēs darām. Krājam karmas punktus. Lidojošajām zivīm. Skaisti. Divas reizē. Cita lieta. Tā jau arī jutu, kad valkot kaut kas nav ritīgi. Nu, piektā zivs ķeselē. Nepaspēju pārmesties, ka jau septītā krastā. Labi. Tīkiņā man laikam lielākas nebija. Šito būt mazākas. Šī arī dosies lidojumā. Arī šodien copēju uz saviem iemīļotajiem kādiem feeder koncepti Distance Extra Heavy 150. Jūs rakstījāt, kad gribat, lai es 5000 izlauzēju šo kātu. Mēģināsim sabīdīt ar Salmo kompāniju. Izskatās, ka tā arī būs, ka galvenā balva būs kāta un spoles komplekts. Un spole ir arī Concept Feeder, pilots 6000 FD. Atstāšu linku aprakstā kātiem un spolēm. Es saku, tiešām fantastiski kāta, fantastiskas spoles. Neko labāku nesat copējis. Un ļoti universāli galvenais var copēt visu, visur un vienmēr. Kātiem šitiem man ļoti patīk, ka viņi ritīgi jaudīgi ir. Principā smakšķerējot 4. Numuru svinu, plus vēl izvalku vimbas un mierīgi ceļu pāri zāļu joslai. Tas pats arī, ka butēs bija ideāli. Iepriekš man bija vieglāks feeders. Tests bija laikam ap 100 gramiem aptuveni. Un tas man nepatika. Kā kaut kur bija pie krasta šitādas zāles, kā vajadzēja lielāku svinu, tā bija baigās grūtības. Šitiem 150-niekiem es nezinu te. Es ar viņiem karpas vilkšu šogad nopietni. Braukšu noteikti sezonu atklāt vipēdī. Pēcam drīz jau noteikti. Un valkāšu karpas. Ļoti universāli kāti. Tā laikam pēc skaita.
kāda smuka atkal un uz mormiškiņu. Tāpat kā viss pārējās. Skaisti, skaisti. Laikam ar šo arī beigsim šodien. Pietiekam, esam copējuši, atvilkušies. Oi. Smuki, smuki copi šodien bija. Labi. Siltiņi, lai paldi. Gan atradīs izeju. Dosimies jau mājās. Šīs šodienas lielākās. Merlentinās paņēmis līdz, bet nu ap 40 cm jābūt šīm divām tiešām. Tā kaut kā. Beidzot, mēs to izdarījām, sakrājām arī 5000 abonentus. Tieši copas laikā notika. Ilgi, ilgi mocija, pēc tam kaut kādos pus 11. Laikam mums. Un ir 5000. Tas nozīmē, ka drīzumā būs izloze. Man vēl kaut kāda nedēļa jāsagatavojas. Jābrauc uz Rīgu, jāsperkas viss, kad būs izlozē, būs vairākas balvas. Tad jau sekojiet līdz, abonējiet kanālu, uzspiežiet īkšķīšus un tiksimies nākošajā video. Čau!